podcast is No Listeners in America. Šodienā Maijas un Paijas dienā, starp citu, dāmas ieklausieties, tiek rīkotas raudzības tādam īpašam sporta veidam. Latvijā varbūt tas nav tāds īpaši populārs, bet tomēr. Tas ir sieviešu lakros, un šodien tiek rīkot preses konferences, žurnālisti tiek aicināti pamēģināt arī šo eksotisko spēli, radusies tā ir Amerikas indiāņu vidū, spēlēt kā cieņas un pateicības izrādīšana. Dieviem piedalījās 100 līdz pat 1000 cilts piedarīgo spēlējas milzu laukumu, kas bija no 500 metriem līdz pat 3 kilometriem garš, dažkārt spēle ievilkās 3 dienu garumā. Nu, mūsu mētenes spēlēs krietni īsāk spēles, šodien būs iespēja iepazīties ar mūsu izlases meitenēm, kas gatavosies Eiropas čempionātam. Sāksies tas pavisam drīz 20. jūnijā Amsterdamā. Nu, ja nepatīk futbols vai līdzīgas spēles, lakros varētu būt lielis sportīs izlaidi, jebkura vecuma cilvēkam latvieši bieži aizraujas ar jauniem sporta veidiem. Jūs jau varat atcerēties piemērus. Varbūt arī lakrosā mums būs olimpiskās čempions. Nu, par to tad mēs tagad sapņojam un varbūt tad painteresējamies lakros. Sieviešu lakros. Tad enerģiska spēle, dīvainu nūjas, kuras galā ir kaut kas līdzīgs tauriņu ķeramajam. Pareiz laiks 7:22 minūtes, atcerēsimies 90. Gadus. The Shaman, no Moo Moo Animal.